Nu, varbūt par kaut kādiem atsevišķiem jautājumiem, kas skar COVID-19 vīrusa darbību un cilvēku pretdarbību tam Ventspils pilsētā. Pēc saslimušo skaita šobrīd Ventspils ir tādā mērenajā zonā. Mums nav precīzu datu, tāpat kā nevienai pašvaldībai Latvijā, cik konkrēti administratīvā teritorijā ir saslimuši. Mēs redzam tikai vispār pieejamos datus. Tāpat arī mums nav ziņu ne par slimības smagumu, viegla forma slimnīcā vai reanimācijā, arī to mēs nezinām. Bet, nu, jebkurā gadījumā slimnīca strādā plānotajā režīmā, un ja būs kāds slimības uzplaiksnījums, tad mums ir radīti priekšnoteikumi, lai varētu arī ar būtisku saslimušo pieauguma gadījumā ar to cīnīties, izņemot, ja ir vairāk kā trīs smagi slimnieki, tad Ventspils slimnīcā resursu nav. Nu, šobrīd uz visu Latviju ir, man liekas, ka 5, tā kā tā situācija nevajadzētu būt, ka Ventspilī būtu kaut kā diži specifiski savādāk. Nu, ja mēs skatāmies uz nākošais jautājums, ir par šobrīd mēs turpinām trūcīgo mazdarināto un krīzes situācijā nonākušo ģimeņu bērnu ēdināšanu, piegādājot pusdienas, nu, kuram pirmajam tiek tam siltās, kuram nav pirmajam, tam, protams, tās atdziest. Tas skaits, kas saņem šīs te pusdienas, pieaug. Sākumā tie bija 350 bērni un skolnieki, tad pirmskolnieki un skolnieki kopā. Tagad tie ir 500, mēs arī tā bijām prognozējuši, ka būs 500 uz šo brīdi. Nu, atkarībā no tā, kā risināsies ierobežojumi saistībā ar krīzi, tas arī noteiks krīzes situācijā esošo ģimeņu skaitu. Nu, es pats personīgi prognozēju, ka ja šīs te krīzes ierobežojumi, šie būtiskie, turpināsies līdz plānotajiem 12. maijam, tad krīzes situācijā esošo ģimeņu skaits pieaugs. Tā, nu tad varbūt kopējos ciparus, kādi izskatās Latvijā. Kā redzat, saslimušo skaits diagramma ir tā oranžā, un tie, kas ir tie zilā, tas ir cik gadījumu skaits ir apstiprināts un cik ir kopā. Nu, kā redzat, tā līkne nav strauja, ja mēs paskatāmies ar citām valstīm, un pēdējā laikā viņa kļūst lēzenāka. Protams, lielas bažas rada tagad lielais skaits, kas atbrauca no ārzemēm. Jādomā, ka starp tiem būs daudz inficēto. Nu, nav pamata tā nedomāt, jo līdz šim tā ir bijis. Un līdz ar to izšķiroši svarīgs būs, kā viņi tiks izolēti no pārējās sabiedrības karantīnā, lai viņi nepielipinātu šo slimnīcu saviem tuviniekiem, apkārtējiem un tam līdzīgi. Bet, nu, diemžēl, lai to varētu spriest, jāpaiet 14 dienām, tā kā tas uzreiz nebūs redzams. Faktiski šobrīd situācija tāda, kad Rīga būtu jāuzskata un pierīga, ieskaitot Jūrmalu, par Covid vīrusa skaitā teritorija, un faktiski vajadzētu būt tā, ka tie cilvēki, kas brauc uz Rīgu un atpakaļ, viņi faktiski ir paaugstināta riska personas. Bet, nu, ņemot vērā proporcijas starp Lielrīgu un pārējo Latviju, tad faktiski to izolēt šo te reģionu ar lielu saslimušo skaitu ir grūti. Nu, un par cik saslimušo ar smagā formā Latvijā ir maz, tiešām maz uz pasaules fona, tad droši vien tas arī nebūtu mērķiecīgi. Bet vienkārši, ja var atturēties braukt uz Rīgu un pie Rīgu, tad to vajag darīt. Tāds būtu tas padoms. Tagad par situāciju pasaulē, kāds izskatās. Jāsaka, ka var ļoti labi redzēt šobrīd, kā tiek manipulēts ar sabiedrisko domu attiecībā uz COVID-19.
tiek doti absolūtie cipari, vai tas ir par Latviju, vai tas ir par Ķīnu, vai tas ir par Amerikas Savienotām valstīm. Un tad, protams, rodas šausmas un tiek radīts absolūti maldīgs priekšstats. Tad inficēšanās, jeb epidēmija tiek mērīta uz pret relatīviem rādītājiem. Tas ir pret iedzīvotāju skaitu. Vai nu uz tūkstoti, vai uz 100 000, vai uz miljonu. Te ir dati uz 1 000 000 iedzīvotājiem un inficēto skaits. Un tad tā aina ir salīdzināma un saprotamāka. Protams, ir vēl svarīga arī teritorija. Ja? Šajā gadījumā tā nav ņemta vērā, jo lielāka un mazāk apdzīvota teritorija, jo atsevišķi infekcijas perēkļus, kas varbūt arī atsevišķi pat pilsētas, tos vieglāk ir izolēt. Nu, kā redzat, visvairāk saslimušo ir uz 1 000 000 iedzīvotājiem Spānija. Ja ir saslimus uz 1 000 000 iedzīvotājiem vairāk par 1 000, tā ir epidēmija. Tad faktiski šobrīd pasaulē epidēmija ir Spānija, Šveice, Itālija, Francija, ASV, Vācija, Apvienotā Karaliste un Igaunija. Nu, pārējie ir, epidēmija vēl nav. Nu, protams, tur, kur ir pie 4 000, kā tas ir Spānijā, tas ir liels cipars. Latvija, kā jūs redzat, ir tālu no epidēmijas situācijas, un situācija ir viss tāda, nu, labākā, jau var tā teikt, salīdzot ar trim arī Baltijas valstīm. Nu, kā redzat, Ķīna ir 58, tā kā viņiem līdz epidēmijai vēl jācer, ka nekad arī nebūs. Tur tas cilvēks skaits tomēr ir liels. Tā, tālāk, nākošais. Mirušo iedzīvotāju skaits arī uz 1 000 000 iedzīvotājiem, tāpēc, ka atkal ir jāsalīdzina relatīviem rādītājiem. Tad visvairāk ir miruši Spānija, tad ir Itālija, Francija, Apvienotā Karaliste, Šveice, kas nefigurē nevienās ziņās. ASV tagad figurē kā pirmajās ziņās, kaut gan redzat, viņi pēc šiem te mirušo skaita nebūtu nekādi tur draudīgie nav, jo viņiem ir 325 miljoni iedzīvotāji, un Latvijā ir 1,9 miljoni, tā kā salīdzināt ASV Latviju nepieklāja. Nu, un kā redzat, arī nu, jāsaka, ka Vācija ir interesanta situācija. Viņi ir pēc inficēto skaita daudz, bet pēc mirušo skaita ļoti, ļoti nedaudz salīdzinoši uz 1 000 000 iedzīvotājiem. Un līdz ar to tas norāda, ka Vācijā ir kaut kāda atšķirība no Francijas, Itālijas, Spānijas, kaut gan viņi tur blakus vien visi ir. Nu, pēc mirušo skaita 1 000 000 iedzīvotājiem, jūs redzat, Latvija ir, bet virs Ķīnas. Virs Ķīnas, jā, tālāk. Tātad, kāda ir proporcija inficēto skaits un mirušie? Nu, ļoti augsti procents, vidēji kaut kur ir ap 4, kas varētu uzskatīt par tādu vidēju rādītāju, bet Itālijā 13%, Apvienotā Karalistē 13%, pie tam Apvienotā Karalistē pēc oficiāliem datiem, ko es skatījos YouTube, viņiem nav izvesļojušies. Viņiem tur šausmīgi tā proporcija, te nav to ziņu. Francija, redzat, 12, Spānija 11, Irāna 6, Šveice 5, ASV 4. Nu, un ja tajos 4% tiek ieturēts, tad tas to var uzskatīt par statistiski pieņemumu, bet ne cilvēciski pieņemumu. Tā, viss, ja? Mhm. Tā, labi, nu, turpinot, mums strādā šobrīd jau 5 dežūrdārziņi, tāpēc, ka ar šo nedēļu būtiski 2,5 reizes pieaudzis to pirmskolas vecuma bērnu skaits, kurus vecāki vēlas izvietot pirmskolas bērnu iestādēs. Jūs redzat, ja mums bija ap 80, 90, tad jau bija 15. bija 205 un 216. Ja, tā kā kaut kur ap 2,5 reizes vairāk, tāpēc arī ir atvērti jauni bērnu dārzi. Tie, kas no sākuma strādāja, Varavīksne un Eglīte, tie atpūšas. Nu, un 5 citi bērndārši šobrīd strādā.
ar tādu aprēķinu, lai grupiņā būtu ap nevairāk 6 kā 7 bērni. Nu, tāda ir tā statistika, līdz ar to mēs pielāgojamies pieprasījumu un piedāvājumam un arī pielāgojamies, ka ir COVID-19, ka nevajadzētu būt pilnas grupas. Varbūt dažas ziņas no informācijas aģentūrām. Ziņa 15. aprīļa Latvijai 1,5 miljona medicīnas maskas piegādāja Singapūrē reģistrēts uzņēmums. Tad kopš ārkārtas situācijas izsludināšanas paiet mēnesis un tikai tad tiek piegādātas medicīnas maskas, kad situācija normalizējas. Tas norāda uz, diemžēl, sliktu izpratni par rīcības spēju ārkārtas situācijā. Pie tam šīs te maskas varēja norganizēt un ražot Latvijā, līdz ar to dot pienesumu, varbūt nebūtisku, bet Latvijas tautsainiecībā. Jo kādas maskām ir prasības, un tā to visu var izdarīt. Nākošā ziņa. Vietējiem uzņēmumiem novirzīs 200 000 eiro sejas aizsargmasu ražošanas atvieglošanai. 15. aprīļa ziņa. Nu, tādu lēmumu vajadzēja pieņemt tai pašā dienā, 12. aprīlī, martā, kad tika izņot ārkārtas stāvoklis. Nākošā ziņa. Pašvaldības nedēļām ilgi gaida individuālos aizsardzības līdzekļus. Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests piegādi sola nākamnedēļ. Nākamnedēļ tas jau gandrīz pēc 1,5 mēneša, kad izsludināta ārkārtas situācija. Tas norāda uz valdības rīcības mazspēju. Tas ir nolaidība un nekas vairāk. Pie tam maskas vajadzēja valdībai sagādāt nevis tad, kad izsludina ārkārtas stāvokli, bet tad, kad bija skaidri redzams, kā vīrus izplatās Ķīnā un kā tas izplatās jau no Ķīnas uz pasauli. Diemžēl valdība parādīs savu mazspēju rīcībai ārkārtas situācijā. Man vispār iespējas tāci, ka tie profesionāļi, kas atbild par epidēmijām, infekcijas slimībām un to ierobežošanu un apkarošanu, ka tie ir profesionāļi un veselības ministrija viņos ieklausās. Savukārt valdība kā tāda ir absolūta rīcība nespējīga ārkārtas situācijā risināt tautsainiecības jautājumus un apgādes jautājumus. Mēs lēmumu par to, ka mēs piešķīrām naudu un izvietojām pasūtījumu masku izgatavošanai pašvaldības vajadzībām, tātad mūsu iestādēm un uzņēmumiem, mēs to izdarījām, tas bija pirmdien, tas bija 15. martā, uzreiz, kopā ar veselu rīcības plānu, tas bija tas, ko mēs izlēmām, un tepat vietēji arī šula.